Sporta studijas vēsturē ieskatāmies 2005. gada aprīlī. Maskavas CSKA futbolisti izcīna UEFA Eiropas kausu. Finālmačā 3-1 viņi uzvar Portugāles Sporting klubu. Šo kausu Maskavas CSKA palīdz izcīnīt arī mūsu Latvijas izlases ilgadējais pussargs Juris Laizāns. Juris ir vienīgais latviešu spēlētājs, kuram tas ir izdevies. 2002. gada aprīlis Latvijas basketbola līgas otrā finālspēle. Ventspils savā laukumā uzņem Rīgas Skonto. Cīņa par čempionu titulu ir ļoti asa, bet vēl asāku to padara Ainara Bagatska un Edmunda Valēko nemitīgā grūstīšanā. Arī sarkano matu īpašnieks Kristaps Valters jau tā uzkarsušo Bagatski mēģina provocēt. Strīdi nerimstās līdz pat spēles beigām. Taču par čempioniem tagad kļuva Ventspilnieki. 4-0 uzvarot finālsērijā. Valēko gatavs doties pakaļ Bagatskim arī uz Ventspilnieku rezervis solīts. 2005. gads Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā norisinās Eiropas čempionāts svarcelšanā. Tobrīd 31 gadu vecais Viktors Šķerbatiks otro reizi savā karjerā kļūst par Eiropas čempionu.